redzot, ko Evija un kā Evija bija iesākusi runāt par paliatīvās aprūpes problēmām, šķiet, ka būtu pilnīgi dumi meklēt kādu citu tematu. Ir jānomaina veids, kā mēs domājam par to, kā mēs atvadāmies no šīs pasaules, jo beigās mēs visi nomirsim. Un, nu, tad jāsaprot katram, ja mēs nonākam šādā situācijā, tad ir jādara viss iespējamais, lai būtu maksimāli viegli un nesāpīgi. Dzirdot šos stāstus, patiesos stāstus no dzīves par to, kam cilvēki ir gājuši cauri un cik vieni viņi ir bijuši, nu šķiet, ka tas nav cilvēcīgi tā vispār. Nu, kā tā vispār var būt, ka ir tā, kā notiek šobrīd? Katra mūsu vēsturē tēmas, ar kurām mums ir vieglāk asociēties, tad ir tēmas, ar kurām mums ir grūtāk asociēties, bet dienas beigās ļoti pieci ir par sarunāšanos. Tas tomēr daudz prasa no apkārtējiem un tā baigā ziedošanās, baigā arī dzen upurēšanās kaut kā vārdā. Loģiski, tas ir tev tūs mīļš cilvēks, kurš tur guļ un pats par sevi nevar parūpēties. Man tas sirdi plēš pušu, ka tādā situācijā mēs varam nokļūt. Tas būtiskākais, kāpēc skaļāk runāt par paliatīvās aprūpes problēmām. Tieši šajā brīdī ir tas, ka patiesībā ir signāli, ka kaut kas kustās uz priekšu. Un šis ir mūsu kā sabiedrisko mediju ļoti atbildīgs uzdevums, sekot līdz šai kustībai, atspoguļot to un būt pārliecinātiem, ka tie cilvēki, kuri tālāk kustību var aizvest līdz kaut kādam reālam rezultātam, ka viņi to tiešām dara. Nav jāgaida mirklis, tu esi gatavs vai tu neesi gatavs par to runāt, ja tā ir daļa no dzīves. Varbūt ne pilnīgi visiem cilvēkiem, bet ja tā ir daļa kādam no dzīves, tad par to vienkārši ir jārunā. Tāpat kā par jebkuru citu tēmu, ko dot pieci ir aizskārs. Es gribētu, lai nevienam nav jāsaskars ar to sajūtu, ka viņš vai viņa tuvinieks nav mūsu valstī vairs vajadzīgs. Un neviens nevar palīdzēt, neviens nevar parūpēties un tiecēt paši galā, kā nu varat. Pēc šī gada labdarības maratona tur būs tas būs neiespējami šo paslaucīt kaut kur apakšā, nolikt malā un teikt, nevienu tas neinteresē. Es domāju, ka tajā mirklī, kad mēs pacelsim čeku gaisā un mēs redzēsim, kāda ir tā summa, ko kopā esam saziedojuši labdarības maratonā, tas jau būs liels atbalsts un sabiedrība šādā veidā var pateikt arī tiem cilvēkiem, kas lemj un pēc tam arī izpilda lēmumus, ka mums šis ir svarīgi, mēs šo vēlamies, re, kur mēs esam saziedojuši noteiktu naudas summu. Lūdzu, turpiniet. Šo sadzirdēs cilvēki, kas var mainīt vēl vairāk nekā varam mēs. Un ar to es domāju pie varas esošus cilvēkus, ka tas uzrunās arī politiskos spēkus. Un ka mēs ne tikai savāksim naudiņu, lai tiem cilvēkiem, kam šobrīd ir nepieciešama šī speciālā pārtika, lai tā tiktu nodrošināta, bet lai turpmāk, pēc kāda laika, jau tas būtu normāli, ka šīs lietas ir apmaksātas. Šogad ir tāda abrīnojama mierīga sajūta. Vēl pagaidām.